Debes Tēvs, es lūdzu, sveiti šo sirds atdevi, Tēvs. Sveiti, Tēvs, es Tev ļoti lūdzu šo sēju, Tēvs, Tavos dzīvības laukos, Tēvs. Kas nav piesārgotā nezālēm, kur putni neuzlido, lai to nopinātu, mans Dievs. Kur augsni ir irdeni, Dievs, kungs, un piesūstināt pilna dzīvība, mans Dievs. Es Tev ļoti lūdzu, lai šīs sējas atdevi, Dievs, kungs, būtu pārliecinošs un Tu pagodinātos tajā, Tēvs. Liec cilvēkiem piedzīvot brīnums, Dievs, kungs, neražas vidū, mans Dievs. Nepietiekamības un iztrūkumu vidū liec pieredzēt brīnums, Dievs, kungs. Ka Tev šīs lietas ir svešas. Tevī nav krīzes, mans Dievs. Tev ir pilna svētība, apcietība, kas ir bezgalīgi, Dievs. Nekas nespēj šajā pasaulē ietilpināt visu to apjomu, ko Tu sevī saturi, mans Dievs. Nekas absolūti, mans Dievs. Vienīgais, kas to spēj, tās ir mūsu sirds, mans Dievs. Ielūdz savu dzīvi, Dievs, kungs, mūsos, mans Dievs. Paldies Tev, Jēzus, paldies Tev, Tēvs, paldies, kungs, paldies Tev. Rūpējies par mūsu sirdīm, Dievs, kungs, un rūpējies par to kvalitāti, ko šīs sirds, Dievs, kungs, patiešām aicināts ir pieredzēt kā dzīvi, Dievs. Es Tev ļoti lūdzu izmaiņu dzīvi no iekšpuses, no ārpuses, Dievs, kungs, nokomplektēt to, Dievs, atbilstoši savai gribai, mans Dievs. Un liec mums, Dievs, kungs, pārsteigumā, Dievs, kungs, patiešām izkliet to, ka Tu esi patiešām varens, Dievs, varens, Dievs, varens, Dievs. Tu neesi nemirkli aizmirsts, Dievs, kungs, mūsu, Tu neesi nekad nemirkli aizmirsts, Dievs, kungs, mūsu bažas rūpes un mūsu sirdsēs, Dievs, kungs, ka mēs nezinām, kā tikt galā ar kaut kādām konkrētām lietām, mans Dievs. Visas šīs rūpes mēs deleģējam Tev, Dievs. Mēs uzticam Tev, Dievs, kungs, jo Tu esi vienīgais, kas gādā par savu tautu, mans Dievs. Tu esi drošs apgādnieks, Dievs. Saimnieko, Dievs, kungs, saimnieko savā namā, mans Dievs. Saimnieko, dizainē to, Dievs, kungs. Liec tam iesmaržoties, Dievs, liec baudīt iekšēju brīvību, Dievs. Es Tev ļoti lūdzu, paldies, paldies Tev, Tēvs. Paldies, Dievs, kungs. Lai svētīt šīs sēja, mans Dievs, lai svētīt Tēvs, lai svētīt Tēvs, lai svētīt, mans Dievs, lai svētīt, Jēzus, patiešām. Lai tas viss atdzīvojās, Dievs, kungs, un patiešām pieaug, mans Dievs. Tā es sēku, Tēvs, paldies Tev, paldies Tev, paldies Tev par visu, paldies Tev, Jēzus. Gods un slavu, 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 gods un slavu. Paldies. Tagad ir tā teikt, mana kārta pienākus, mana likteņa stunda sit, kā jau reizi ļoti daudz laika pavadīju tiešām visu nedēļas garumā un nedēļas griezumā. Un principā nedēļas vidū biju spiest pārslēties tā teikt uz citu tēmu. Un bija labi inicēt vienu tādu sarumu, trešdienās mēs sanākam kopā un tad bija tāds sapulces beigās bija tāds kā lai saka, pārspriešana par jautājumu attiecībā uz tādu lietu, kas ir aktuāli un kas faktiski ir tāda ļoti tūs, kā saka, notikums mums un faktiski varbūt šeit es to zīmēju attiecībā uz baznīcas pacelšanu, jeb to kāds vēl saka par paraušanu. Negribētos, lai saputrā, lai vēls, lai tev parau, vai ne, bet, sakot, ka mums ir tā teikt pacelšanās debesīs. Bet tā būs tēma, kuras atlieku tā teikt, varbūt nedaudz atbīdīšu dažas nedēļas jums tā teikt uz priekšu vēl. Bet man tā liekas, ka tur ir tā kā vajadzīga tāda neliela prelūdija visam tam, un mums bija vēl tāda diskusija par to, kā tad galā beigās ir, kad tā baznīca būs paņemta. Vai būs paņemta pirms 7 gadu ciešanu periodu, vai vidū, vai beigās, vai kā tur attiecīgi, tad izējot no tā, tad, katrs tad arī attiecīgi var saspringt par šo te jautājumu. Ja pirms tad, paldies Dievam, ja pa vidu, sazin kā būs, beigās, tad tur tikai pārpalikums, kā saka, viss būs apdauzīt, apsist un tā tālāk, un knap varbūt izrāposim caur to 7 gadu ciešanu periodu, un nezinu, kā tur vēlreiz, un nezinu, kā tur vēl. Bet, ziniet, lai kā tas arī nebūtu, man pat reizēm liekas, ka nekļūdās neviena, ne otra fronta, tāpēc, ka, ziniet, pacelšana ir gan pirms 7 gadu ciešanu periodu, gan 7 gadu ciešanu periodu vidū, gan arī pašās beigās. Tā kā faktiski te nemaz nevajadzētu ļoti strīdēties un šo jautājumu tik ļoti, varbūt, kā saka, tur, es nezinu, tur ļoti, kuram tad ir tā taisnība vai kaut kā tam līdzīga. Bet katrā ziņā 7 gadu ciešana periods, ja Jēkab ciešana laiks, ja bēdu laiks, ja viņš nav diezko patīkams laiks, viņš vēsturiski ir vissmagākais laiks vispār, kāds jebkad ir bijis un attiecīgi kāds vairs arī nekad nebūs. Un tad zinot to, ka faktiski draudzē tā kā būtu jāietaut caur to, tad varbūt liekas, ka pirmā mirklī mums neliekas tā prieka vēsts. Nav nekas pacelājošs, tas diezgan kaut kas tāds smags un varbūt tad nomācošs.
Ja mēs, teiksim, paši bieži vien netiekam ar savām dzīves problēmām šeit galā, tad, kad te valda vairāk vai mazāk nosacīts miers, kā ta būs, tad, ka miera vispār nebūs. Tad, ka būs gaļas mašīna faktiski, ja, un ka būs drausmīga iznīcība, vienkārši super iznīcība, ja cilvēcies bojās, un visa, teiksim, mūsu pasaules esošais cilvēku kopums vienkārši agonizēs, nekas patīkams tas nav. Ko tad darīt ar to baznīcu? Un, ziniet, es tā padomāju, ka faktiski, es zinu, ka tā ir ļoti plaša tēma, tu šķirsti Bībeli, skaties un tā tālāk, un liekas, ka uz katru gandrīz, tik daudziem pantiem var atrast piemērotu, teiksim, atspērienu vai kaut kādā veidā, vienu vai otru domu noformulēt par tādu lietu, kā nāvis, to atvainojos. Kā nav. Un tā ir pirmā reize, ka varbūt es kaut ko tādu atļaujos runāt, jo faktiski ir 3 tādi pamati, tādi negatīvi, ļoti smagi lielumi, jeb aplūkojumie, teiksim, objekti, ja, Bībelē. Tā noteikti ir nāve, tas noteikti ir vēlns un tā noteikti ir elle. Nekas patīkams tas nav. Un kā tad mums, kā cilvēkiem, kas stāv evaņģēlija pusē, kā mums uz to reaģēt un ko mums darīt? Ko mums darīt ar šo te lietu? Kā mums uz to, kā saka, kā mums pret to attiekties un tā tālāk? Es teikšu tā. Vispirmākām, ja tu gribi būt optimists, tad sāc domāt kā Kristus. Ja tu gribi būt optimists, tad sāc domāt kā Kristus. Jūs ko domājat, ka viņš tur lauž rokas un nezin, kā tik galā šito te visu? Ja, ar viņu viss ir kārtībā, un viņš ar šo te mierīgo kārtības, tā teikt, sapratni par to, uz ko viss iet, ja viņš kā saka dzīvo savā organismā, savā draudzē, bez stresa, ja, bez satraukuma, tāpēc, ka viņš zina to lietu, viņš ļoti labi to visu pāraug. Viņš nav mūs sūtījis moku pilnai vietai, nav nolēmis mums, kā saka, mocīties, un tad, mēs to ticību tur noturēsim vai nenoturēsim, un tā tālāk, visādi šitās te trakas lietas. Viena atziņa, kas man liekas ir ļoti svarīga, viņa man atnāca šorīt, un es teikšu tā, ja, mums jāsaprot viena lieta, arī tad, kad es runāju par to, kad faktiski, ja tu šķirsti atklāsmes grāmatu, tur sākās, jā, faktiski šķiet tā, tur uzsvērts, tas svētīgs, kas lasa. Nevis nolādēts, nevis kas, bet svētīgs, kas lasa. Ja. Nav problēma šajā jautājumā. Ja. Mums ir jāuztver šīs lietas diezgan optimistiski, ja. Tāpēc, ka mēs piedaram citai kategorijai un savādāk mums uz to būtu jārēģē. Dieva bērnam Bībele jālasa kā evaņģēlijs, nevis kā šausmu stāsts. Dieva bērnam Bībele jālasa kā evaņģēlijs, jeb prieka vēsts, nevis kā šausmu stāsts. Man tā liekas, ka bieži vien tad, kad brien iekšā tur visās sodu procesos un tā tālāk, tad visa tā Bībele skan šausmīgi. Un es nedomāju, ka tas ir pareizi. Kaut kādā veidā tie šausmu stāsti uzreiz atsedz mūsu nepilnības, mūsu nevarēšanu, mūsu nespējas, mūsu, diez vai mēs tiksim galā ar vienu vai otru lietu un tā tālāk. Ja? Un vēl kas ir, jāsaprot viena lieta, ir viena atšķirība, kā mirst cilvēki, kas ir bez Dieva, un kā mirst cilvēki, kas ir ar Dievu. Un šī gadījumā arī iet runa par to, ka, teiksim, vai es spēšu noturēties vai nespēšu noturēties. Svarīgi šī gadījumā ir Kristus izturība, nevis tavējā. Kristus izturība tevī, nevis tava izturība bez Kristus. Ja? Tā ir svarīgākā lieta šajā jautājumā. Un tāpēc, es domāju, bažīties nav ko. Kāpēc viņam tagad vajadzētu, kā saka, tev ļoti pārliecināt par to, ka vai, nezinu, kā tur un ko tur un kā, viņš nebiedē nevienu. Es zinu, viņš ir risinājums, viņš dod atrisinājumu uz mūsu jautājumiem, ja, un dod atbildes, stiprinošas atbildes un nomierina mūs. Viņš tiešām ienes mieru savā ģimenē. Redziet, kas tas tā kā vēdas burķi. Tur kādam caurē piemetās. Pasaules, redziet, cilvēki bez Dieva, kas faktiski, es teikšu tā, pasaules izziņas procesus, savus pētniekus, āgri vai vēlu, novedīs bailēs un tumsas gūstā. Savukārt Dieva izziņas procesus, savus pētniekus, tas ir mūsu āgri vai vēlu, bet novedīs mierā un brīvībā. Līdz ar to es labāk gribu būt Dievam optimistiskā vidē un dzirdēt, ko viņš saka par šīm lietām. Un es zinu vienu lietu arī tad, kad faktiski mums liekas ir draudīgas lietas, viņš tomēr runā ļoti nomierinoši un ļoti stiprinoši. Faktiski man tā tēma apskatāmā, pirms mēs runājam par 7 gadu ciešanu periodu laiku, iesim cauri, neiesim. Es saprotu, ka faktiski jautājums ir centrālais Lūkā, ja kā mums reaģēt uz nāvi, ja kā mēs reaģēsim uz nāvi. Ziniet, mēs to tagad dotajā momentā nezinām. Un nezinām tikai tā iemesla pēc, ka mums nav pieredze. Mums nav pieredze, mēs nezinām, kā tas ir reaģēt uz nāvi. Kaut gan varbūt es nezinu, kā jūs, bet es esmu dažas reizes skaties nāvi acīs, bet tad es biju bez Kristus, jā. Tad es biju bez Kristus, jā. Viena avārija vienreiz bija un vēl šīs tās tur bija.
Kā reaģēt uz nāvu? Pirms es ieskinos, es pacentīšos šeit šo to nolasīt, tāpēc, ka te tāds pārdoms izlikts ir, jā, un varbūt vienkārši ieklausties. Es varbūt tagad no sevis tā to visu tā nedzīšu ārā, jā, bet vienmēr sakot, kas tad tā teikt uz tām papīra lapām te ir uzgūs un attiecīgi tad es viņu jums tā teikt nodošu. Vispirms mums ir jānoskaidro, ko mēs saprotam ar vārdu nāvi. Un man bija saruna, te tagad nesen mēs bijām izbraukuši, viens brālis pienāca klāt, kur es nepazīstu, bet viņš tā kā zina mani, ja, un viņš teica tā, viņš ar nāvi saprot anihilāciju. Tas nozīmē to, viņš nezina, sākam diskusiju vienkārši par šo lietu. Un ar nāvi viņš uzskata, ka tā ir anihilācija. Restīvi, ka tevis vairāk nav. Es domāju, ka tas ir absurds pirmkārtām. Tas ir absurds, tāpēc, ka tā ir nepareizi apgalvot. Jo principā nāves sods ir augstākais soda mērs. Un man liekas, ka vēl augstāks varbūt soda mērs ir vispār anihilācija, ka tevis vispār vairāk nav. Vispār tu esi izdzēs no esamības kā tāds. Nav tev, vispār tevis nav. Tādā gadījumā būtībā, ja cilvēks anihilējās, tas nozīmē to, ka principā viņu pie soda mūžīgās tiesas nav nemaz jāved. Ja? Viss, viņš ir beigs un pagalam, ja cauri viņi ir. Ja? Kā tu vairs atbildīt? Priekš kā viņš jāmodina un tad vēl viņam tur likt visu laiku mocīties mūžam un tā tālāk. Tas nav pareizi. Ko mēs saprotam ar nāvi? Faktiski nāvi nozīmē būt no kaut kā atdalītam. Būt no kaut kā atdalītam. Stāvokli, kad dvēseli, tavs iekšējais es ir atdalīts no fiziskā ķermeņa. To sauc par fizisko nāvi. Bet stāvokli, kad tava dvēseli, tav iekšējais es ir atdalīts no Dieva, to sauc par garīgo nāvi. Tātad divi nāves veidi, ja? Ir fiziskā nāve un ir garīgā nāve. Kas attiecās uz fizisko nāvi, to vairāk vai mazāk varbūt mēs piedzīvosim te kāds no mums, varbūt, ja nebūs atkal šī te pēkšņā pārviešanās un paraušana tā teikt prom no šīs pasaules. Pacelšana prom no šīs pasaules, aiziešana prom no šīs pasaules, tā teikt. Bet vairāk vai mazāk kristieši, protams, piedzīvo šo fizisko nāvu, taču garīgo nāvu mēs praktiski vairs nepiedzīvojam. Pie viena nosacījuma, ja mums ir attiecības, regulāras attiecības ar Jēzu Kristu, ja mums ir dzīves attiecības ar Dievu, mums ir šī dzīvā sasaiste, godīgi sakot, garīgā nāva mūs vairs neuztrauc. Mēs no garīgās nāvas esam pārgājuši garīgajā dzīvībā, un esam pamodušies. Un tas vairs nemirst nekad. Tas vienkārši nav iespējams, ka tas mūsos var nomirt. Tas, kas ir piedzimts no augšienes, tas ir nofiksēts kā mūžīgs lielums, un viņš ir pierakstīts debesīm, un debesīs viņš arī aizies pēc fiziskās nāves. Pēc taisnības runājot, nāve ir nenormāla parādība. Tad, kad es savā laikā domāju par tādu jautājumu, kāpēc es dzīvoju, pirms es nācu pie Kristus, es ļoti individuāli pats sāku domāt vienkārši par dzīvi kā tādu. Beidzot, man kaut kādā veidā tas sāk interesēt. Un es jau biju diezgan jau tāds, jau ne sevišķi vairs jauns, ja, bet, faktiski jau, dzīvi jau tā teikt, 30 gadu. Un es sāku domāt, kāpēc es dzīvoju. Un es izmisīgi meklēju atbildi. Es redzēju vienu tādu dokumentālu reportāžu toreiz par padomu televīziju. Un tur viens žurnālists saka, asēš to magnetofonu, kā saka, staigā to mikrofonu pa Maskavas vai kaut kādām tur ielām, un Krievijai vienkārši jautāja, viņš saka, kāpēc jūs dzīvojat? Un tad bija tiem komunistiem tāda interesanta reakcija uz to visu. Viens debilīts uzdod kaut kādu stulbu jautājumu. Tad es atceros viens tāds, taču viņš bija partizāns, komunists tāds. Ja? Viņš vispār skatījās kā uz tādu idiotu žurnālistu. Bet es saprotu, ka tas ir tiešām viens jautājums, jau uz ko man pašam būs jāatbild. Katram būs jāatbild, kāpēc es dzīvoju. Kāda dzīve jēga? Un, ziniet, es meklēju atbildes, un ir tās akadēmiskās jau standarta frāžainās atbildes. Ja? Es dzīvoju dēļ bērniem, vēl tur kaut kā un tam līdzīgi. Viss tas ir skaidrs. Bet ne visiem bērni ir, un ir tādas traģēdijas, ka bērni aiziet bojā. Ko tu tagad tālāk darīsi? Ja? Kā būs? Kāpēc es dzīvoju? Un es nevarēju šo jautājumu atbildēt tikai tāpēc, ka man neviens nekad nebija pajautājis, vai es vispār gribu dzīvot, vai es vispār gribu piedzimt. Neviens man nav pajautājis, Jūri, tu gribi piedzimt? Pie tā man nepiedāvāja izvēli piedzimt pa vīrieti vai sievieti, piedzimt par amerikānu, latvieti vai ebreju vai kaut kā tam līdzīgi. Un izvēlēties, kur es gribu piedzimt. Un izvēlēties laiku, kad es gribu piedzimt. Man šādas izvēles nebija. Es vienkārši nācu šajā pasaulē, labdien. Es esmu šeit. Un tad es saprotu, vai te tiešām, jo es saprotu vēl vienu lietu, ja visa dzīve, lai ko es arī nedarītu, izglītība, darbs, rosies, ņemies, mājas, visu tur, it kā to dzīvi, tur kā saka, mēģina pacelt kaut kādā kvalitatīvā līmenī un tā tālāk, ja. Bet ja visa tā rosība beigās faktiski finišē tur, kur stāv nāves līnija, tad būtībā viss tas ir bezjēdzīgs. Tā ir pilna bezjēdzība, tam nav nekāda jēga. Un tāpēc es saprotu, ka nāve ir jābūt, protams, ka Jēzu Kristu nāve ir uzvarošs lielums. Tas ir uzvarēts lielums, un līdz ar to mūsu dzīve iegūst turpinājumu. Un iegūst turpinājumu uz mūžiem Jēzu Kristu. Un tas ir tās, ka faktiski visu, ko mēs darām kā kristieši, mēs darām Dievam par godu, Dievs faktiski rosās mūsos, un tam ir tie mūžības augļi. Tie nekad neizdzisīs, tie nekad nesapūs, un tie nekad neies bojā. Tad līdz ar to dzīvē rodās jēga.
Man jautā, nu, bet kāda ir tā dzīves jēga? Kas tad ir tā dzīves jēga? Tev būs grūti saprast, mīļais cilvēks, jo tu to jēgu nekad neesi piedzīvojis, un tu nezini, par ko es runāju. Dzīves jēga ir Dievs. Nav nekas lielāks. Dzīves jēga ir Dievs, un viss fokus ir tikai uz viņu, jā, tāpēc, ka šis neizmērojamais lielums, šis bezgalīgais lielums faktiski ir jēgas cienīgs, ja tā var izteikties, un es neredzu citā nekur jēga kā tikai Dievā. Ja mēs šaujam garām Dievam, mēs patiesi dzīvojam ar pagriezušies ar muguru Jēzum Kristum, visa dzīve visiem tiem cilvēkiem, lai cik viņi bagāti nebūtu, vai cik viņi būtu sekmīgi, visa tā dzīve ir bezjēdzīga. Viņi to sapratīs savā nāves stundā, ja viņi būs pie samata. Viņi to sapratīs. Pēc taisnības runājot, nāve nenormāla parādība. Lai gan likumsakarīga. Tāpēc, ka grēka alga ir nāve, un tas ir skaidrs. Ja tā kā vienmēr sakot, cilvēci dzīvo grēkā, bezdievīgā cilvēci dzīvo grēkā, viņa netiek svētīta, viņa tiek mocīta. Ja? Viņi izvēlās šo mopilno dzīvi, cenšoties it kā dzīvot laimīgi, bet tas nekādā veidā neizdodas, tāpēc, ka vienkārši nāves stāvoklis, fiksēts stāvoklis cilvēces vidū ir principā traucējoši un absolūti bremzējoši. Nāve nenormāla parādība, lai gan viņa likumsakarīga. Nākamais. Ja tāpēc, ka nāve ir nenormāla parādība, tad es arī saprotu, ka pasaule tāpēc arī ir nenormāla. Viņi ir nenormāli. Šeit, šī te vieta, ja, kur dzīvība triumfē, šo te lietu vajadzētu tā teikt sakārtot normālā tā teikt stāvoklī un pacelt normālā līmenī. Baznīca ir tā vieta, kur Dievs var savu normalitāti, ja tā var teikt, ienest, atdzīvināt un nofiksēt, lai tas paliek, kā saka, nekā nemainīgs noturīgs lielums. Ja? Un tāpēc mēs esam tie cilvēki, kas faktiski nes šo Dieva pārliecības spēku, parādot to, ja demonstrē to, ko Dievs dara mūsu dzīvēs, lai pasauli faktiski redzētu, ka patiešām ir vērts ticēt Dievam, ir vērts, tas atmaksājas, ja drīkst tā izteikties, ja drīkst vispār runāt tādu lietu kā vārdu, kā aprēķinis, ja ir vērts dzīvot Dievam. Tāpēc, ka nāve nenormāla parādība, laikam tāpēc pasauli arī nenormāla, jo viņa nav tikus galā ar tās vislielāko problēmu, un tas ir nāve. Ja nav būtu normāla lieta, jo cilvēki reizēm saka, es nebaidos mirt, jā, viņš pavātīs arī saka, es nebaidos mirt, jā, bet kāpēc tu tādā gadījumā pārdzīvot tad, kad tev kaut kas tur notiek, ja, kad tev kaut kāda tur, veselībā kaut kāda klemma iemetusies, jā, tad tu uzreiz pēkšņi sāk ļoti aktīvi reaģēt. Tas vien liecina par to, ka tu tomēr gribi dzīvot, jā, tu tomēr gribi dzīvot. Un tas ir normāli, cilvēks grib dzīvot, bet man arī tas savā laikā nodarbināja pirms Kristus, ja man iekšā ir apziņa, ka es gribu dzīvot, bet kāpēc man ir jāmirst? Kāpēc man ir jāmirst? Kāpēc man ir jāmirst? Kāpēc? Starp citu, vēl runāju par to, ja cilvēks, vēl viens arguments, ja cilvēks anihilējās, tas nozīmē to, ka faktiski pazūd arī viņa sirdsapziņa. Tas ir likums. Tas nozīmē to, ka arī likums pazūd, ja, ka likuma vairs nav, bet tā nevar būt, jūs saprotiet, likums ir mūžīgs, ja. Likums ir runa par garīgo likumu. Likums ir mūžīgs. Līdz ar to cilvēks arī mūžīgi atbildēs likumu priekšā par to, kā viņš ir dzīvojis saskaņā likumu. Un ja viņš ir pieņems pestīšanu Jēzu Kristu, tad, godīgi sakot, tad, protams, situācija mainās un viņš dzīvo Dieva atbildības priekšā, nevis likuma priekšā. Man tie viens tāds izteiciens, ja, nebāz savu zinkārīgo degunu likumā, bet labāk ieliec savu sirdu Dieva rokās, kuras pasargās tavu degunu no sitieniem. Un vēl viena lieta, jā, faktiski, kā es teicu, ja tu mīli, tad ar tevi viss ir kārtībā. Ja tu mīli, tad ar tevi viss ir kārtībā. Un tāpēc es saku vēlreiz, mīlestībai, kas ir tevī un kā būtu jābūt tevī, ja Dievs mājo tevī, mīlestībai vairs nevar pārmest neko. Mīlestībai vairs nevar pārmest neko. Es varbūt nemāku kaut kā dzīvot, varbūt kādiem cilvēkiem nepatīk, kā es dzīvoju, kā es cenšos dzīvot atbilstoši Jēzus Kristus standartiem, ja pareizāk viņa aicinājumam manī. Bet mans galvenais uzdevums ir mīlēt. Ja? Un šī gada mēs nerunājam par salkanu veidu mīlestību, es runāju par kaut ko augstāku, un tā ir atsevišķa tēma, par ko mums būtu runāt ļoti gar un plaši. Ja nav būtu normāla lieta, neviens tās nebītos. Viņai nepretotos, vai arī tik ļoti sāpīgi to nepārdzīvot. Un tomēr tas pasaulē notiek. To mēs redzam ziņās, to mēs redzam ikdienas ik uz soļu, un visur, kur, kā saka, nav staigā savu izskaptu un parāda sev kā klātesošu. Tā gudri izsakoties, nāve ir dzīves kopumu ārdošais spēks, kas cilvēku dzīvotgribā ienes izmisumu un nerendināms sāpes. Nāves klātbūtnes sajūta liedz dzīvi izjust netraucēt. Un nāve ir reāls spēks, kas atņem dzīvei jēgu, neatkarīgi no tā, cik izdevusies vai neizdevusies tā ir.
Ja viss, ko cilvēks dara un sasniedz finišai nāvē, tad balvu, ko viņš iegūst, tur finiša taisni, kā saka, šķērsojot, savs par tukšu bezjēdzību, izgāšanos un kaunu pilnu vilšanos. Es saku vēlreiz, ja nav ir normāla lieta, tad cilvēki mirt laimīgi, bet tā nav. Ja nav ir normāla lieta, tad cilvēki mirt ļoti apmierināti un laimīgi, un viņam nebūtu par ko tu, kā saka, jāsatraucās, bet tā nav. Viņi turās visiem spēkiem pie tās vēl atlikušās dzīves, tik nu katram ir palicis izmisīgi, lai darītu visu iespējamo, lai tikai vēl paildzinātu kaut kādu laiku brīdi uz šīs zemes savā bezdevības, tā teikt, nu, kā saka, stāvokļu esot. Tāpēc dzīvei nav jēgas, ja tā beidzas ar nāvi. Dzīvei nav jēgas, ja tai nav turpinājumu, tikai jautājums turpinājums, protams, kur. Paldies Dievam, ka baznīcai viņš ir piedāvāts konkrēti Jēzu Kristu. Un es zinu, ka tas ir ceļš, kas nekad neatstatās pret kaut kādu sienu, kur beidzās viss un nekas vairs tālāk nav. Tas ir bezdalīgs ceļš, ko mēs dzīvosim. Tas ir neizsmeļams ceļš, tas ir interesants, aizraudīgs dzīves ceļš. Un, protams, kad debesīs esot tur, mums šīs dzīves stils būs ļoti aizraudīgs un interesants. Nākamais, teiksim, aspekts, ko gribētu šajā ziņā uzsvērt. Es šeit vairāk runāju, teiksim, šī gadu mēs atceries, teiksim, to nāves problemātiku. Es, protams, nespēju par visu to runāt pilnībā, un tas ir pilnīgi, es no tā atsakos, ja. Es tikai tādas savas pārdomas te visu tā teikt izlieku jūs priekšā. Bet man tas galvenais akcents ir mums kā kristiešiem, kā reaģēt uz nāvi, Ja patiesi tā, kā mums reaģēt uz nāves sāpēm, tad par to vēlāk, par nāves sāpēm. Būs, nebūs, ir, nav, kā tur ir attiecīgi, vai nu, tas mums satrauc, nesatrauc un tā tālāk. Nākamā tēze. Gaidāmā nāve kristiešus, nu fiziskā, ja? Gaidāmā nāve kristiešus galvenokārt biedē tāpēc, ka tiem iztrūkst pieredzes, lai zinātu to, cik sāpīgi tā katram no viņiem būs. Mēs to nezinām, kā mēs mirsim. Mēs to nezinām, pareizi. Bet tajā ziņā, nu labi, bet ir ļoti daudz tekstu Bībelē, kas faktiski stipri vien nomierina. Iespējams, ka bailes no gaidāmām sāpēm mums, kā kristīgiem cilvēkiem, iespējams, ka bailes no gaidāmām sāpēm daudziem ir stiprākas par bailēm no nāves kā tādas. Labi, nāve ir uzvarēta un tā ir aprīt uzvarā, viss notiek, ja Jēzus Kristus augšām celies, viss mums par to nav jābaidās, ja mums nav bailes no nāves kā tādas, bet drīzāk, vai būs sāpes vai nebūs, tas mums varbūt biedēt. Jo 7 gadu ciešana periods, tas ir laiks, tu godīgi sakot, cilvēki vienkārši agonizēs un sāpju kliedzieni būs vienkārši pārpilnībā. Sāpju kliedzieni būs vienkārši pārpilnībā. Cilvēki izmisīgi mētāsies, nezinādams, kā vispār visu to saglābt, jo viss vienkārši brūk un tavu acu priekšā, kā saka, iet bojā cilvēki un viss šis te izmisums. Ja? Un tās sāpes, ievainojums sāpes, es nezinu, kas vēl, ja? Vienkārši tas viss, vai mums to pieredzēt, vai mums tam būtu jābūt, ja kādā veidā, vai man ir bailes no nāves, ne nav bailes no nāves, bet vai te ir bailes no sāpēm, ko atnes nāves, to es nezinu. Ja? Nu, varētu mēs tā kā saka reaģēt uz šīm te lietām. Varbūt nomierināšanai bišķiņu atkāpšos, bet es redzu ļoti daudz anestēzijas Bībelē. Ļoti daudz fiziskas anestēzijas piemērus, kur cilvēki, kad ir saskārušies ar fiziskām sāpēm, principā viņi tās necieš, tikai tāpēc vien, ka Dievs pāraug šos te procesus. Ļoti daudz vietas. Nu, ne daudz, bet viņas ir pietiekami tur uzsvērts un pacelts un tā tālāk. Ja? Viena no tām es tikai varbūt garām skrienot var pateikt, bet tur ir vēl, ka vienmēr sakot, kaut vai tas iemesls pēc, kad Ēdenes dārzā pirms grēkā krišanas, mums ar grēku vairs nav problēma, tas ir uzvarēts lielums. Viss ir kārtībā. Bet pirms grēkā krišanas, ja Ādam atnāca cietas miegs, ja anestēzija tā var izteikties, ja, nu tad Dieva rokas, kā saka, nāca un ņēma ārā to rību, ja viņam. Nu, ja to būtu ņēmis kāds cits, ja, tad es saprotu, ka tā būtu vienkārši šausmīga lieta, ja, bet viņš aizpildīja to tukšo vietu, tā teikt, ar miesu, un viss bija kārtībā, un viņš bija anesteziologs, viņš bija ķirurgs anesteziologs, ja, un to viņš arī izdarīja. Bet tas ir tikai viens no piemēriem. Ir taču, zinām, neskaitām piemēri mums te visapkārt, un šur un tur mēs viņus dzirdam, kā nomirt var arī mierīgi, un, ja gribat, pat komfortabli. Es vismaz tādus piemērus zinu. Cilvēks mierīgi nomirst, ja? Mierīgi, viņš bez sāpēm par mierīgi, ja? Nu, mēs zinām šo te leģendu kalpojušo Kenneth Hagin. Viņš nomira laikam pie ēdamgalda, ja nemaldos, ja? Vienkārši kļūkts un viss, ja kaut kur, es nezinu, nu vienalga, viņš nomira mierīgi, ja? Viņš kalpoja Dievam, viņš bija dzīves priecīgs, viņam pār 80 gadiem jau bija viss, bet viņš nomira pilnīgi mierpilnā, ja? Mierpilnā veidā, ja? Bez sāpēm, bez nekā. Vienkārši pārgāja jaunā slavas pakāpē. Nāves sāpes, es runāju par sāpēm, ja nāves sāpes ir ciešanas, kas sasniedzot savu apogēju, ir nopietnas izaicinājums katra cilvēka neremdināmām alkām dzīvot. Nāves sāpes liek katram saprast, kāds izturības slieksnis viņam piemīt, kad dzīvē ienākuši šī negribētā un neapsveiktā pieredze.
Man nav pieredzes, es nezinu, ko nozīmē nāves sāpes, ja, bet attiecīgi, bet es nedomāju, man nekas iekšā neliecina par vienu lietu, ka mani streso 7 gadu ciešana periodu laiks, ja pat arī mēs tam iziesim cauri. Tāpēc, ka Dieva miers ir daudz pārliecinošāks nekā varbūt tā ideja pasauli par to, kā būs, kad būs. Ja. Viņš ir mierīgs, viņš tevi nostabilizē mierā, un būtībā viņš jau tāpēc neatstās tev, ka tu brīdīsi cauri 7 gadu ciešanu, ja tu brīdīsi. Ja. Par ko es stipri šaubos, ja, bet jebkurā gadījumā, ja tu ies tam cauri, ja, tad ja es jau neatstās tev, tad tiec galā pats, ja tas ir tev pa sodi, ja, tagad, ja, tāpēc, ka tu biji nepaklausīgs, tāpēc, ka viena tanti ļoti sekmīgi būrusies tu kaut kur aiz stūri, vai ne, un tagad viņi panāk uz to, ka viss baznīca ir augšā, bet tu te klejot caur 7 gadu ciešanu periodu laiku, ja. Es biju šī smējos, bet tas tā. Kariķējam to lietu, ja. Rodas jautājums. Attiecībā par sāpju slieksni, ja, kur mēs varam izturēt vai neizturēt, un vai viņš būs vai nebūs, kā tas viss ir. Tāpēc rodas jautājums, kas un kāds šis izturības slieksnis mūsos ir? Kas ir konkrēti šis izturības slieksnis mūsos? Un es gribētu to teikt, ka tas ir Jēzus Kristus. Un kāds, respektīvi, kā viņš izpaudīsies tādā brīdī, kad mēs piecietīsim sāpes? Tas, laikam, būtu tā kā svarīgi saprast. Nu, te ir vajadzīga paļāvība. Varbūt viņam tev nav jāpaskaidro, zini, nesatraucies, nebaidies, tev nesāpēs iti nekas, jā, tu neko, jā, tev varbūt šķēries un zāģēs, bet tu tāpat laikā svilpos un priecāsies, jā. Un nav problēma. Viņi nesapratīs neko, tāpēc, ka viņam liekas, kā laik panākt tavu izmisumu, un to nevar dabūt ārā nekā. Ne ar zāģiem, ne ar durkļiem, ne ar indēm, ne ar dazar ko, nezinu ko. Nu, nevar, jā. Tu vienkārši tāds laimīgs smaids, tāds ļoti glābts, un tev zāģie kājnos, jā. Nu, šodien ir šausmas, ko es te runāju, ja piedodiet manā, ne. Es vienkārši varbūt gribu pārdomāt tās lietas, un es nesaku to, ka es esmu perfekti savā analīzē, vai, teiksim, tajā minimumā, ko es šeit faktiski te pasniedzu, jā. Bet, nu, tās ir varbūt, teiksim, tāds pārdoms, jā. Es saprotu vienu lietu, kad es esmu kopā ar Jēzu Kristu, jā. Viņam sāpēs, kad man sāpēs fiziski. Viņam sāpēs, kad man sāpēs fiziski. Vai viņam to vajag vai nevajag? Kā tas viss ir? Mūsu uzvedības sāpju vidū faktiski ir spēcīga liecība par Jēzu. Jā. Tas ir tas, kā mēs sāpēs reaģēsim. Jā. Nevis tā, kā to pasaulē reaģē, bet mēs noteikti reaģēsim savādāk. Noteikti. Mēs esam liecinieki līdz pašam pēdējam elpas vilcienam. Līdz pašam pēdējam elpas vilcienam. Lai kāds tas katram no mums nebūtu. Jā. Mēs esam dzīvi liecinieki. Un tas, kādā veidā mēs sev parādīsim, tā ir liecība, varbūt bez vārdiem, bet tā ir liecība, ja, un tā. Ja šis slieksnis esam mēs paši, tikai vien paši kā tādi, tad izdzīvošanas instinkts mūs visiem spēkiem centīsies to saglabāt pietiekam augstu vai pat neskartu. Bet ja šis sāpes slieksnis ir Kristus mūsos konkrētā cilvēkā, tad bažām par viņu sāpu izturības robežām, vajadzētu plakt, jā. Nu, par ko mēs te satraucamies, par ko? Ir Filipiešiem 4.13 tāds viens pantiņš, Filipiešiem 4.13, un es zinu, ka varbūt, harizmatiskā vai pentekstuālā vai brīvbaznīcas vidē šī te ļoti nepopulāra tēma, bet, reizēm es atļaujos kaut ko, tāpēc, ka varbūt, tas ir šeit atrodams, jā, mēs ļoti atvainās, tas ir šeit, jā. To te var, kā saka, skatīties un pētīt. Ja. Filipiešiem 4.13 ir kāds teksts. Ja. Viņš saka, es visu spēju tā spēkā, kas dara man stipru. Dara man stipru no iekšienes, faktiski grieķu teksts saka. Ja. Tātad tā ir garantija, es visu spēju tā spēkā, kas dara man stipru. Vai viņš nedarīs mani stipru tādā brīdī, ka es saskaršos ar savām izturības robežām, tālāk es vairs netieku. Ja. Ja tu, Dievs, te nepiedalīsies visā tajā, tad godīgi sakot viss. Vai tiešām vēl jautājums par to, vai sāpju, teiksim, slieksnis, kad viņš tiek pārvarēts, ja viņš ir tik spēcīgs izspiest no manis ārā Jēzus Kristus noraidījumu un noliegumu? Neticu. Neticu, tā nevar būt. Tā nevar būt. Viņš pietiekami spēj, viņš tā nomodā par mūsu varēšanu un spējas, jo viņš pats skan un gaiši apgalvo, jūs nenieka nevarat bez manis. Jūs nenieka nevarat bez manis. Tātad, ja es neko nevaru, tā nav vairs mana atbildība. Tā ir tava atbildība, ko tu dari tādā brīdī, ka es saskaros ar sāpēm, fiziskām, es domāju. Ko tu dari ar mani šī brīdī? Tu ļauj man būt pārliecinošam cilvēkam, tāpēc, ka mēs esam viens gars ar tevi, ja mēs esam kopā, mana dzīve ir izpirkt tev, tā tev piederoši ir. Tu neļausī šo te dārgumu, kā saka, izmētāt tikai tāpēc vien, ka tavu bērns saskarās ar sāpēm, ar fiziskām sāpēm. Viņš stāvēs nomodā par mūsu izturību un palikšanu tur uz vietas, kur mums būs jāpaliek. Tātad vienmēr sakot, Filipiešiem 4, kad vienmēr sakot, es visu spēju tā spēkā, kas dara man stipru un tur no iekšienes. Un ja viņš saka, ka mēs spējam visu, ar izsaukums zīmi, mēs spējam visu, tātad mēs spēsim izturēt. Ja tas ir vispār jautājums šī gadam aktuāls. Mēs spēsim izturēt, mums par to nevajadzētu tā kā ļoti baidīties un tā tālāk. Mēs būsim viņa stiprināti. Un es domāju vēl vienu lietu, vismaz man bišķiņ pieredzi tāda nelau, tie tādi signāli varbūt vāji. Bet teikšu godīgi, tādā brīdī, kad uz tevi vēršās uzbrukums, ja, tas ir interesanti, kā Kristus to reaģē, tev vienkārši nav pārdabīgs prieks. Pārdabīgs vienkārši prieks.
Tas ir unikāli, ja vienkārši tu neesi nomāls, tu neesi sadūtis vai vēl kaut kā tam līdzīgi. Tādā brīdī, kad uz tevis nāk spiedieni, tevi atraisās kaut kāds pārtīgs prieks, ja tas ir kaut kas nenormāls, un tāpat laikā es saprotu, tā Jēzus Kristus reakcija uz spiedienu, kas vēršās pret viņu bērnu. Ir skaidrs, ka Jēzus ir tā mūsu dzīves kalna virsotne, kur nāve ar alpīnismu vairs nenodarbojās. Un kunga noturība mūsos, kunga noturība nāves priekšā ir dievišķa un uzvaru mums pasniedzoša. Viņa dzīvības augšām celšanās spēks ir sauzis sprandu nāves spēkam, neskatoties uz to, ka tas vēl aizvien saimnieko šai pasaulē, kura funkcionē savā egoismā neaizsargāta un viena pati. Trešā tēze, trešais punkts. Cilvēku acīm raugoties, mums ir piemēri, cilvēku acīm raudzoties no tādām humanās platformas skatoties. Ja? Tas būtu viens skats attiecībā uz ciešanām, bet es domāju, ka tad, kad mēs stāvam uz Jēzus Kristus klīnas platformas, mums ir cits viedoklis un citi secinājumi nāks šī brīdī, kas saka mūsu rīcībā. Cilvēku acīm raugoties, jaunās derības patriārhi, ja gribat apustuļi, mir šausmīgi, tas ir cilvēku acīm raugoties. Un lūk, tikai te tāds neliels uzskaitījums, ja, ko mēs varam višķiņ tā paskatīties. Ja. Visi šie cilvēki, kas bija nobijušies kā diegi, tādā brīdī, ka viņi nebija piedzimuši no augšienes, tad, kad Jēzus mirta, viņi laidās visi lapās. Ja. Viņi tur izbira pa visām pusēm, ja, un nekāda kopība vairs nebija. Tāpat laikā Dievs savieno mūs te visu kopā svētajā garā. Un tas nozīmē to, ka tā ir liecība, ka mums principā nav jābaidās no nāves ciešanām vai sāpēm. Ja. Tas būs triumfāli. Nu, redzi, te pieminēt šādi, ja, restīvi pirmie 6 no manas uzskaitītiem visi bija sisti krustā. Tas ir Andrejs, tas ir Filips, sākumā viņš bija Pērts, un tad viņš bija sisti krustā, tālāk Jēkabs Alfē dēls, Jūda neizskaļots, Sīmans kanānietis un arī Pēters, kurš izvēlējās tā teikt, faktiski mirta kājām augšā ne, bet otrādi galvu uz leju, jau teiksim tā, kājām gaisā. Man jau reizēm liekas, ka tas principā kaut kādā veidā pravietiski kaut ko pasaka par to konkrēto baznīcu, ja, bet lai paliek. Barnaba Jūda nomētāja ar akmeņiem. Bartomolejs nosists ar ungām. Jēkabs, tas Jēzus pusbrālis, ļoti dedzīgs un karsts evaņģēlija kalps, nomētāts ar akmeņiem. Jēkabs mazākais nomests no tempļa jumta. Es nezinu, tādā brīdī viņam vajadzēja būt to 91. psalmu atvērt, kad te uz rokām nesīs un tā, bet tāpat laikā nomaucās lejā. Ja? Jēkabs Cepedē dēls, nogalināts ar zobēm. Apostols Jānis mir dabīgi. Toms caurūps ar bultām. Tadejs arī caurūps ar bultām. Lūka pakārts olīvkokā. Matejs nogalināts ar zobēm. Natanaels nomētāts ar akmeņiem, un pēc tam viņam ir nocirsta galva. Marks ir aiz kājām vilkts pa ielām, un pēc tam sadedzināts uz sārtu. Nu, baigais sadisms. Un es saprotu, ka šie cilvēki gāja savai pēdējiem savam punktam, jo viņi saprot vienu lietu, ka viņi ar savu nāvu pagodinās, tā teikt, Dievu nepārprotam. Un mums ir viegli varbūt pagodināt Dievu šeit, ka mums ir vairāk vai mazāk ērta vide, bet es saprotu, ka mums Dieva gods Dievam būs jāatnes kādam varbūt no mums ar to, kā mēs mirsim, jo kā mēs no šīs dzīves aiziesim. Un es saprotu, ka laikam visvairāk apdraudēt, kā es to samanu, vairāk vai mazāk ir tieši cilvēki, kas ir, kā saka, teiksim tā skaidri, tie katrs cilvēki. Un tāpēc es pieņemu, ka varbūt arī manā dzīvē kaut kas tāds būs, jo mēs dzīvojam konkrētā laikā, ka faktiski mums jādomā par šīm lietām. Bet man tiešām tas nesatrauc. Es nezinu, man tas absolūti nesatrauc, un ja tā vajadzēs, labi, ok, darīsim, piedzīvosim to, ja. Bet mēs vienalga, kā es vienmēr saku, mēs esam neiznīcināmi. Ar prātu nav grūti stādīties priekšā, ka ciešanas šiem te cilvēkiem uzskaitītiem, man te viņi ir 18 pēc skaita, ka ciešanas viņiem visiem bija ļoti smagas, taču mēs nedrīkstam ignorēt un neņemt vērā faktu, ka pastāv kardināla atšķirības starp to, kā mirst cilvēks bez Dieva un kā mirst cilvēks ar Dievu sirdī. Pat ja mēs nezinām, kā šie Kristus kalpi pārdzīvoja savu nāvu, mēs varam būt droši, ka viņi nemira vieni. Viņi nemira vieni. Ja? Un tas nozīmē to, ka mūsos Jēzus Kristus ne pie kādiem nosacījumiem nemirs. Ja? Viņš ir sakausējis savu dzīvi ar mūsu jau kopā, un tas ir neatrauc kopums un veselums. Ja?
Jēzus mums saka, ka bez manis jūs neniek nespēja darīt. Tas ir Jāņa 15:5. Un man ir tāds komentārs, ja šim te bez manis jūs neniek nespēja neko darīt. Komats, pat nomirt kā nākas. Ar to domāju Dievu godam atbilstoši. Jūs nevarēsiet nomirt Dievam pagodinoši, ja Dievs nenāks palīgā, lai jūs to varētu izdarīt atbilstoši viņa gribai. Visā absolūti mēs esam pilnīgi atkarīgi no kunga Jēzus Kristus. Tā kā nebīsimies par šīm te lietām. Tāpat līdz galam vēl ir neskaidra atbildi jautājumā, ko visi šie Dieva svētie martīri izjūt savā nāves stundā. Mēs to nezinām, viņi tur neko nav uzrakstījuši par to, kā viņi tur jutās tādā brīdī. Vai tās bija neciešams nāves sāpes, vai tas bija viņos baldošais Jēzus miers un pat prieks svētajā garā, ko viņi tādā brīdī pārdzīvoja. Mēs to nezinām. Bet es domāju, ka faktiski tad, kad, redz, kas paliet, es tā domāju, iedomājieties inkvizīcijas sārts un jūs tur tagad degat par savu pārliecību Kristu Jēzu. Un reliģija vienkārši gaida, viņi grib redzēt, kā jūs mocaties, viņi to grib. Tas ir viņas gandarījums, ko viņi meklē. Pareizi. Un tātad, lai, jā, Jēzus Kristus agonizē, tu tiešām bija šī agonija, viņam bija Gedzemenes agonija, viņam bija krusta agonija, viņam bija Ēlas agonija, 3 nāves punkts, kuros viņš agonizē. Bet tagad Dieva cilvēku reakcija, tagad šī te Dieva organisma reakcija uz teiksim, kaut vai šo te inkvizīcijas sātu vai vispār uguns liesmu vidū, kā saka, ja? Mūsu reakcija vienkārši būs, viņi grib dabūt ārā, lai tu mocies, un viņas vēl vairāk atcinās, un vēl vairāk viņas tracinās. Es tā vismaz domāju. Ja? Es tā vismaz domāju. Nu kā ir šie te protestanti, ja? Kurš tur dedzināja? Husu tur dedzināja, ko tur vēl dedzināja tā Romas katoļu baznīca? Ko viņi tur darīja viņiem? Es domāju, viņi neatteicās no savas pārliecības. Viņi bija gatavi iet nāvei par savu pārliecību. Viņi bija gatavi iet nāvei par savu pārliecību. Un tas, kā viņi mīr, es domāju, tā ir spēcīga liecība visiem. Pakaut šitā nemirst parasts cilvēks, tur kaut kas nav normāls. Vai viņš ir idiots, viņš laikam ir sviestā, ko trakiem tur vispār, vai vispār viņu atstāt, vai ne? Jebšu, tas ir kaut kas ļoti spēcīgs. Ja? Tas ir kaut kas ļoti spēcīgs. Nu, mēs zinām Daniela draugus, ja? Viņi taču tajā plītī tur bija iekšā, vai ne? Nu, bija, ja? Nu bija, ja? Un tas tur skatās un brīnās paklausies. Manējie tur visi jau nosvil, jau beigt un pagalām, ja? Bet tajā visā, kā saka, Pekls epicentrā, tā vieta tur staigā saproties un kaut ko runājās, ja? Pārspiež jaunākos notikums Latvijā, ja? Ja spriež, pa ko balsot tagad, vēlēšanas būs. Ziniet, es domāju, vēl viens tās ļoti rosinošs moments, jūs to visi zināt, bet ja galu galā, tas, ka tas reiz ir lasīts, godīgi sakot, vēl nenozīmē to, ka to lasīt vairs nevajadzētu nekad, ja? Tāpēc, ka vienreiz tas ir izlasīts. Ja? Es noklausījos tagad vienu nakti, ne vakar, bet šonakt, bet iepriekšējo nakti, T.D. Jakes prediķi, man patīk T.D. Jakes, ja? Un tas bija saistīts ar lieldienām, ja? Viņš absolūti neko jaunu tur nepateica. Absolūti neko jaunu, pilnīgi neko, ja? Viņš vienkārši bija pilnas tāds, jā, tāds dinamīts pilnīgi, ja, un viss. Un runāja skaidri un gaiši zināms mums lietas, teoretiski mums zināms. Bet es saprotu, ka tajā fīčā ir tas tā saldā pārliecības spēks sajūta, ja kādā ir šīs cilvēks apgalvo konkrētas lietas, ka Jēzus Kristus ir mirs par mums un augšām celies savā godībā un slavā, un to līdzdalīs, ja Dievs arī mums. Apostoļu darbs 7. nodaļa, 51. līdz, faktiski tā, es sākšu ar 6. nodaļu 15. pāntu, iet runa par Stefanu. Iet runa par Stefanu, jūs zināt, Stefans bija, te ir vēl viena interesanta lieta, ja? 6. nodaļas 5. pāns, te ir rakstīts, ka draudz izvēlēja sev konkrētai kalpošanai cilvēks, to skaitā bija arī Stefans, un tad ir rakstīts, ka Stefans bija pilns ticības un spēka, viņš tāpat bija arī pilns ticības un spēka, un viņš bija arī ka viņš bija svētā gara pilns, tas ir 7. nodaļas 55. pāns, ka viņš bija svētā gara pilns un attiecīgi tā. Redziet, viņš bija spēcīgs cilvēks, garīgi spēcīgs cilvēks, un viņš bija pilns svētajā garā. Un es domāju, ka šeit pastāv viena problēma. Šeit pastāv viena problēma. Mēs redzam, kā Stefans mir, kā viņi nomētā ar akmeņiem. Man problēma ir tajā jautājumā, ka man faktiski žēl un diezgan, es nezinu, kā būs ar šiem cilvēkiem, bet ir ļoti daudz, ir liels kristiešu īpatsvars, kuri nav nekad savā dzīvē pieredzējuši kristības svētajā garā. Un viņi nav saņēmuši spēku no augšienes. Viņi nav saņēmuši spēku no augšienes. Un ja tev nav spēka, es nezinu, kā tu izturēsi, varbūt, ka tu izturēsi, varbūt, ka kaut kādā veidā Dieva žēlstība tev novadīs tā, lai faktiski tu tomēr nokļūsi debesīs, es nezinu. Bet tas ir nopietns risks tavai dzīvē, ja tu esi bez spēka, ja tu esi bez svētā gara spēka. Ir jābūt cilvēkiem vienalga, vai tu esi no luteriskās draudzes, vai no katoļu draudzes, vai no pareizticīgās draudzes. Nav svarīgi, ja tev jābūt kristītam svētajā garā, būtu jābūt ietērtam ar spēku no augšienes.
Un tad jau mēs varam runāt pavisam par kaut ko citu. Un vēlreiz, faktiski, es saprotu, ka ir 3 momenti ļoti svarīgi, un es arī uz šiem te kristiešiem arī faktiski adresēju šodien to vēst. Vispirmkārtām, tā ir pilnīgi nodošanās Dievam. Vai mums viņi ir, vai mums nav, to mēs paši varam izvērtēt katrs atsevišķi. Man ir jābūt pilnīgi atdotam Dievam. Es esmu viņa rīcībā, nevis viņš ir manā rīcībā. Tā ir viena lieta. Nākamais ir kristība svētajā garā. Man ir jābūt ne tikai piedzimušam no augšienes, bet vēl plus tam visam jābūt kristībai svētajā garā. Un trešais, kas man ir vajadzīgs, tas ir tas, ka manas attiecības ar Dievu, nevis tas, cik es ilgi lūdzu un ko es lūdzu. Jautājums ir, kā tu lūdzu. Un tas ir galvenais centrālais punkts. Ja? Tas nozīmē to, ar cik godīgu sirdi, ar atvērtību, ar pazemību, ar absolūtu dievbību un respektu, ja tā, lai notiek viņa prāts, ne tavējais un tā tālāk. Es domāju, ja mums šīs trīs lietas būs, šie 3 parametri būs, kā saka, pie vietas, un mēs viņus esam piedzīvojuši, ja? Tad es runāju šiem te kristiešiem. Mēs varam drosmīgi skatīties tajā perspektīvā, kas mums ir novērētu šīs zemes vēl. Stefans tātad, tur ir rakstīts tā, 6. nodaļā 15, ja, ka viņš sēdēja Sinedrijā un viss skatījās uz viņu, redzēja viņu vaigu līdznemies eņģeļu vaigam. Es saprotu vienu lietu, tu esi vienā reliģiskā autoritīvā vidē, un tur ir nenormāls garīgais spiediens uz tevi, un tāpat laikā tu staro. Varbūt, ka tie cilvēki Sinedrijas bija pieredzi, ka visi raustās trīc un drēb, bet te viens sēž tās ļoti laimīgs. Pagaid, par ko tu te sēji tāds laimīgs, saproties, ja? Kas tu esi saproties? Mēs te nākam tagad preparēt tavu dzīves stilu un tavu pārliecību, vai ne? Tu te smaidi, ja, kā tāds muļķīts, vai ne? Viņam vaigs staroja kā eņģeļu vaigs. Tas nozīmē to, ka viņš nav vainīgs ne pie kā. Viņš godīgi visas lietas darīja, atbildīgi Dievu priekšā. Viņš kalpoja tajā sfērā, kas viņam bija uzticēta attiecībā pie galda aprūpes un tā tālāk. Bet tagad lūk ir nopietnas izaicinājums. Un es saprotu vienu lietu, viņš darīja kā necil dara, viņš rūpējās par galdiem un pēkšņi viņu pārcēl vienā situācijā, kur viņš ir Sinedrija priekšā. Un tā ir viņa pēdējā stunda. Un tajā viņš pagodinās vareni, tāpēc, ka te ir vesela nodaļa iekšā par šī tota lieta, ja ne vairāk, ja? Jūs saprotiet? Unikāli. Un tāpēc Lukas ir, ja, 7.51 sākās šis teksts. Viņš saka skaidru gaiši, iedomājieties, ja? Tas nozīmē to, ka es, teiksim, pateiktu to, ja es to pateiktu Romas pāvestam, tu stūrgāvā nešķīstām sirdīm, un nedzirdēju, tas būs šausmīgi, jūs tagad man noteikti, vienalga, kaut kāda reliģiska autoritāte, teiksim tā, vai ne? Viņš saka tā, jūs stūrgāvu nekādas sienas, jūs stūrgāvu ar nešķīstām sirdīm, kā tu to zini, un nedzirdīgām ausīm, kā tu to zini, laikam jau jā. Jūs vienmēr pretojaties svētajam garam. Un tas ir dīvaini, ka šī tendence arī baznīcās ir sastopama. Pretojās svētajam garam. Pretojās, viņi neļauj svētam garam plūst, izpausties, lietot cilvēku, ja, atraisīties cilvēkā tā, ka viņš patiešām pārdzīvo debesis reāli, un viņš smējās, varbūt viņš raud, varbūt viņš vēl kaut kādā veidā pārdzīvo Dievu slavu un svaru, ka viņš ir uz grīdas, jo viņš to nevar vienkārši noturēt uz sevis, ja, un viņš ir laimīgs un pārlaimīgs, ja. Jūs stūrgāvu nešķīstām sirdīm, nedzīdīgām ausīm, jūs vienmēr pretojaties svētajam garam, kā jūs tēvā, tā arī jūs esat vienkārši pārmantojuši kaut ko. Vai tradīcijas pārmanto kristību svētajā garā? Vai jūs baznīcā ir pārmantos no tēviem, no patriārkiem kristību svētajā garā? Nav redziet. Teoloģijas seminārā arī nav redziet, par to nemāc. Un tavā priekšā ir bezspēcīgi cilvēki, kuriem tu sludini kā tu svētdien. Ja? Tas ir brīnums. Es nezinu, es esmu viņu vidū, arī šo cilvēku vidū, un es redzu šo problemātiku. Tas nav tā, ka es te teoretizēju no malas. Es satiku atkal vienu brāļu grupas vadītāju, vai ne, un viņš aicina man atkal būt pie viņiem visiem tur kopā un tā tālāk. Ja? Slāpes tiem cilvēkiem ir reāls, viņi tiešām grib šo spēku, ja? Bet katedra viņam to nepiedāvā. Par to nemāc un to nesludina. Un tā ir atkal skumji nots. Ja? Tas ir faktiski kaut kur no vienas puses pat es teikšu krimināli. Ja? Kaut kur, ja tā ņem, tā stingri, vai ne? Kur no praviešiem jūs tēvi nav vajājuši? Viņi nonāvējuši tos, kas iepriekš sludināja taisnā nākšanu. Kur nodevējums slepkavus, jūs tagad esat kļuvuši. Šausmas. Jūs, kas bauslīgi no eņģeļa rokām, esat dabūjuši un esat sargājuši un esat interpretējuši acīm redzot pēc saviem ieskatiem. Šie vārdi iedzēla viņiem sirdī un viņi grieza zobus pret to. Es domāju, tādā brīdī, kad Stefans teica lietas ļoti radikāls, un tas ir pēdējais, ko viņš viņam pateica. Es saprotu vienu lietu, ja tava sirds ir Dieva apbruņot, gaismas bruņas, mīlestības bruņas, Jēzus Kristus kā bruņas un kas tu vēl ticības bruņas, viss tas tu esi nobruņots, tad viedoklis par tevi, kas ir subjektīvs un bieži vien acīm redzot laikam ne tāds, tad tas tev neievainos, bet viņus tas ievainoja. Viņi nebija Kristus apbruņoti cilvēki, jau viss viņiem parādās īstā daba, ja. Tad, kad, teiksim, cilvēki, kur nav glābti, un man kādreiz saka to, viņš ir labs cilvēks. To, cik viņš ir labs, tu uzzinās tādā brīdī, kad tu viņu konfrontēs ar Jēzus Kristu. Ja?
Jo Dievs saka, ka es esmu labs, ja pasaka viņam tikai par Jēzus Kristu, kāpēc viņš jūtās neumlīgi, kāpēc viņš izvairās, kāpēc viņš uzreiz pēkšņi nav tik labs, vai ne? Kāpēc tu izvairies no absolūti labā? Kāpēc, ja tu esi labs, ja? Ja tu esi labs, kāpēc tu izvairies no tā, kas ir labs, ja? Tas ir absolūti labs, ja? Bet izvairās taču, ja? Tāpēc, ka mēs izvēlamies būt ne labi, ja? Nu, tad, ko jūs tur sūdzaties, ka jums dzīves ir tādas, kādas jums viņas ir? Šie vārdi iedzēla viņam sirdī, un viņi grieza zobus pret to, ja? Bet Stefana atbild, Lūkā bija svētā gara pilns, skatījās nevis uz šiem te, skatījās uz debesīm un redzēja Dieva godību, Jēzus stāvam pie Dieva labās rokas. Nevis sēžam, bet stāvam, tas ir pagodinājums. Viņš neko viņam nepāmet, kā tev nav kauns, ja, teiksim, tagad uzbrukt reliģijas, kā saka, pārstāviem, ja, autoritīvām, kā saka, autoritātēm un tā tālāk, ne? Nekādas cieņas tu te neesi izrādījis. Viņš svētā gara pilns, un es vēl domāju, kas ir, ja, Efeziešiem 5:18, ja, ka viņš sāk, ja, piepildieties ar svēto garu. Un tas ir nepārtraukts darbības vārds, kas nozīmē piepildīties nepārtraukt un neatlaist to nevienu brīdi, kā saka, novārtā, neatstāt. Viņš svētā gara pilns skatījās uz debesīm un redzēja Dievu godību un Jēzus stāv pie Dieva labās rokas. Viņš redzēja Dievu godību, nevis tiesu, ja. Stāv tagad tiesnes, nu nāc, es te tagad man būs, ja tagad tu nāc pie Kristus soļa krēsla, ja, un tagad es te kā saka, tikšu ar tev skaidrībā, ja. Un tam mēs tur debesīs noskaidrosim, vai tu esi rīkojies taisnīgi vai ne, šito visu tiem reliģijas cilvēkiem pārmestams, ko tu nu pateici, vai ne. Viņš svētā gara pilns skatījās uz debesīm un redzēja Dievu godību un Jēzus stāv pie Dieva labās rokas. Un sacīja, lūk, es redzu debesis atvērts un cilvēku dēls stāv pie Dieva labās rokas. Bet ieskaļā balsī brēgdam aizsēt savu sausu un visu kopā viņam uzbruka. Nu, tā nekas. Un izgrūduši no pilsētas ārā nomētāja viņa ar akmeņiem. Nu, tā ir tāda nāvīga tiesa, ja? Nāvīga tiesa. Būtībā, kas tad notiek? Es saprotu vienu lietu, ka faktiski viņi uzbruka Stefana pārliecībai, bet tā pārliecība bija no Jēzus Kristus. Tā ir reliģijas reakcija, cilvēciskā faktora reakcija uz dievišķo, ja tā var izteikties. Un liecinieki savus drēbes nolika pie kāda jaunekļa kājam, kam vārdā bija Sauls, kas vēl nenojaut par savu perspektīvu, ja, ka viņam arī klāsies ne pa jokam vēlāk. Un tie nomētāji akmeņiem Stefanu, kas sauc un sacīja, kungs Jēzus pieņem manu gādu, bet ne viņa grēcīgo miesu, tā palika šeit, jo tur vēlāk saka, viņa dievbīgi vīri Stefanu apglabāja un gauži apraudāja. Nomētā akmeņiem un Stefanu, kas sauc sacīja, kungs Jēzus pieņem manu gādu, un ceļos nometies viņš sauc skaļā balsī, kungs nepielīzina tiem šo grēku, to sacīs viņš aizmiga. Gars aizgāja un lūk fiziskā miesa aizmigt, tāpēc šis termins runā par fizisko nāvi. Viņa apglabāja tā teikt, jā, nu tā, bet būs augšām celšanās, protams, un atbilstoši mēs saņemsim šīs te godpilnās tā teikt Kristum esošās dotā momentā miesas. Un man tik kaut kur bija pierakstīts, bet es te vairs nevaru atrast, bet jebkurā gadījumā. Nu jā, kas ir interesanti, ka vārds tulkomā Stefans nozīmē vainags, kronis, tātad, jā, attiecīgi cieņa, apbalvojums, atlīdzība, un es domāju, ka faktiski arī Jēzus Kristus to parādīja savu attieksmi. Viņš redzēja, kā Dievs ir piecēlies un attiecīgi viņu sagaida, jā, priekšā viņam nestāvēja pekli. Un es domāju, kas ir interesanti, ka nāves brīdī, tādā brīdī, kad tev sāpīgi sit akmeņi, tu neizlaid ārā no savu garīgu acu skatu Jēzus Kristus. Tu fokusu visi tur līdz pēdējām brīdim, tu redz nevis lidošos akmeņus uz sevi, tu vispār aizmirst par sāpēm, tu vienkārši skaties uz Jēzus Kristu un tavs vaigs staro kā eņģeļa vaigs. Es domāju, vai tiešām tas tikai attiektos uz Stefanu? Vai tiešām tas tikai būtu attiecībā uz Stefanu un ne uz mums? Mēs taču galā esam Kristus organisms, ja Kristus ķermenis, mēs visi tādi esam. Un šis starojošais spēks notiek katram no mums piemīt, arī kā kopumā. Pat arī tad, kad mūs vajās zināmā veidā, mūsu reakcija būs prieks, ja? Jo tas, ja kaut kādā veidā tas liks mums izklīst par šo pasauli, kā tas apustuļu darbos būs, ja? Mūs neapturēs nekas. Naidpilnā akmens krusta nespēja aizsekt Stefanu skatu uz Jēzu. Tas bija galvenais, uz ko viņš lūkojās. Nāves brīdīs svētā gara vadība mums liks vērst skatu uz augšu. Atkal atkārtošu tos pašus pāns, un tomēr viņš šeit, viņas atgādināt ir vietā. Viņš saka kolosiešiem 3:1-3.
Ja nu jūs ar Kristu iekšē esat augšām celšies, tad tiecieties pēc tā kās augšā, kur ir svaidītais, kas paaugstināts pie Dieva labās rokas, nevis kreisās. Tā kā vienmēr sakot, tā ir labvēlīga attieksme pret mums. Savas domas vērsiet uz augšu, ne uz zemes lietām, jo jūs esat miruši jau tagad, un jūsu dzīve līdz ar Kristu ir apslēpta Dievā. Es saprotu, man tur ir bijuši viena tēze arī par to vienu lietu. Kas ir svarīgi pie mūsu nomiršanas procesiem? Mūsos ir faktiski jānomirst kaut kam tam, kas vairs nespēja histēriski pārdzīvot kaut kādas lietas, kas mums liekas tā, briesmīgi vēsts. Nav vairs bailes, ja faktiski šīm te nomiršanas procesiem principā ir ļoti svarīga loma, ja, ko Dievs izstrādā mūsos ar mūsu personīgo domāto krusta starpniecību. Ja mēs viņu nesam un mirstam uz šī krusta un nomirstam, un tā kā mēs nomirstam, mēs esam dzīvi, bet tāpat laikā arī miruši. Mūsos ir absolūts miers. Ja. Nāves brīdī svētā gara vadība liks vērst skatu uz augšu, lai turētu mūsu sirds fokusu uz Jēzu. Tas ir uz dzīvību, nevis nāvi. Uz dzīvību, nevis nāvi. Viņš arī mums ir sūtījis svēto garu, un viņš saka skaidri un gaiši, Jāņa 16, 13, 14. Viņš saka tā, bet kad nāks viņš, patiesības gars, es došu jums citu aizstāvu, tas nozīmē aulios, nevis heteros. Ja? Tas ir tieši tāds pats kā Jēzus Kristus. Bet kad nāks viņš patiesības gars, tas jūs vadīs visā patiesībā, jo viņš nerunās no sevis paša, bet runās to, ko dzirdēs, un darīs jums zināmas nākamās lietas. Tas mani cels godā, jo viņš ņems no tā, kas ir man, un darīs to jums zinām. 8,54 līdzīgi. Tas cels man godā, un attiecīgi, ko ir? Ja es saku tā, ja es pats sev ceļu godā, mans gods nav nekas, bet tas, kas man ceļu godā, ir mans tēvs, ko jūs saucat par savu Dievu. Tā kā te ir faktiski viss sasaistīts. Ja? Tādā brīdī, principā, Dieva spēks, ja Dieva gars liks tev faktiski pacelt godā Jēzus Kristu, un tu viņu neizlaidīs no acīm. Es domāju, ka tādā brīdī, kas stāv nomodā par mūsu likteni, tas faktiski aktivizē šos te procesus atbilstoši. Mūsos dzīvo neuzvaramais. Tā ir stabila, spēcīga siena, ko nevar caursist nekas, mīļie cilvēki. Vēl viena lieta, ja, faktiski, izpētēji interesants jāplūkamās tēmas kontekstā ir arī apustulis Jānis, un te ir Jāņa 21, 18 līdz 22. Te ir tāds moments rakstīts. Tas bija pēc Jēzus bija augšām celšanās, un tur Jēzus sastopās ar Pēteru, tā teikt, ja nemaldos, ezera krastā. Jā. Un te ir tāds teksts. Paties, viņš saka Pēterim, es tev saku, jauns būdams, tu pats jozies un gāji, kur gribēji. Kad tu būsi vecs, un man ir iekaviņās, laikam tad tava jaunība neatjaunosies kā ēdim, psalms 135, vai ne? Man jaunība atjaunojas kā ēdu, vai ne? Viss tas tur notiek, vai ne? Šitas te onkuls brūk, ja? Kad tu būsi vecs, tad tu būsi vecs, ja? Tu izstiepi savus rokas un cits tevi jozīs un vedīs tevi, kur tu negribi, ja? Un es zinu vienu lietu, kad Dievs dod gribu un veiksmi pēc labpatīks no viņa nav, lai tavs prāts notiek un tā tālāk, ja? Tā kā vienmēr sakot, es kaut kādā veidā saprotu, es negribu, bet kāds man liek to darīt, un labā nozīmē, kāds man stimulē to darīt. Jūs ko jūs domājat, kad es ļoti gribēju šito draudzi? Pavisam noteikti negribēju, ja? Nevis tā nevar teikt, ka noteikti negribēju, ja? Bet tas, kādā veidā es piedzīvoju to pirmo iznācienu, ja? Tas bija tāds, ja tu Dievs man nepalīdzēs, turpinājumu nebūs. Tu biji klāt. Turpinājumu nebija. Otrā svētdienā, kad mēs bijām pie ģimē, ja? Tad viss gāja pa gaisu, ja? Bija ritīgi, vai ne šlunka. Es tu pilnīgi brīnos, un te nebija nekāda, es biju faktiski absolūti bezspēcīgs, ja? Pilnīgi nevarīgs, ja? Absolūti nulli, ja? Neko es nespēju. Bet es domāju, ka tas varbūt zināmā veidā ir atkal kalpo kā liecība, lai neviens nekad nepārmest, ka manī sakāms galvā, ka mēs sākām augstprātīgi. Nē, mēs sākām pilnīgā salauztībā. Pilnīgā bezspēkā, ko pēc tam komentē, kā saka lietpratēji no malas, ja. Un tāpat laikā ok. Ja. Es zinu, kas bija manā sirdī tādā brīdī, un es teikšu godīgi, nav patīkam stāvēt absolūtā bezspēkā tā teikt auditorijas priekšā, un toreiz viņi bija gandrīz 80 cilvēki, ja. 87, laikam, 9. Tā Gīns teica. Labi, bet to Jēzus sacīja Pēterim norādīdams, kādā nāvē tas Dievu godinās. Nāvē kādā Dievs tiks pagodināts. Un ja mēs sakam Dievs, ka mēs godinām, Dievu pagodinām, ne tikai tas, ka mēs slavējam ar muti vai ar mēli vai kā tam līdzīgi, ka mēs izsakamies un pasakam šo godu viņam. Mēs ar daudziem aspektiem pagodinām Dievu, ar visu savu dzīvesveidu, ar ticību mēs pagodinām. Un šī gadījumā arī, protams, arī ar nāvi, ja kādam tas būs viņa aicinājumā, kā saka, iederīga lieta.
Un viņš saka tā, ja, viņš norādīja Pēterim, kādā nāvē tas Dievu godinās. Un interesanti, viņa atbild, seko man. Un mani komentārs seko man līdz nāvei, jeb seko man arī nāvei. Ja. Līdz Pēterim, mēs būšu kopā ar mani, ja, mēs iesim kopā visā tajā lietā. Ja. Seko tik man, seko, ja, seko. Apgriezies Pēters ierauga līdz nākamam mācekli, ko Jēzus mīlēja, kas pie vakariņām bija nolīdzies pie Jēzus krūts un sacīja, kungs, kurš ir tas, kas tevi nodos? Un to ieraudzījis Pēters, saka Jēzum, bet kas būs ar šo kungs? Nu, baigā viņam tāda interesi, ja? Un Jēzus viņam saka, ja es gribu, lai šis paliek, tiekams es nāku, kādu tev daļu, tu seko man. Un tā izgāja šī valoda brāļu starpā, šis māceklis nemirs. Bet Jēzus viņam nebija sacījis, ka viņš nemirs, bet ja es gribu, ka viņš paliek, tiekams es nāku, kādu tev daļu. Es domāju, ka vēl gribās sācināt tev vienu tādu akcentu, ja, ka vienmēr sakot, šis māceklis nemirs, bet Jēzus viņam nebija sacījis, ka viņš nemirs. Jā, viņš tā tiešā tekstā kā liekas, te nepasaka to lietu. Ja. Bet ziniet, ir interesanti, ja, ka faktiski nomiršanas procesā tas kaut kādreiz noteikti padalīšos ar ciešanu teoloģiju, un tas ir tur ļoti daudz ir optimistiskā, ja, ko nozīmē tas krusta process mūsos kā tāds. Kā tas viss ir, teiksim, šķērsdiezumā paskatīsimies un papētīsim, tas varbūt būs ziemā vai kā. Bet ciešanām ir jēga. Un ir ciešanas sāpes, nomāktība, grūtumi, smagumi, nu traki viss, kas mums ir, un attiecības ir saspīlēts, un visādi apstākļi komplektējās pret mums, un viss. Bet es uzskatu, ka tā ir vide, kas veido mūs par cilvēkiem, veido mūs par Kristus cilvēkiem. Un tās ciešanas ir tā iemesla pēc, lai Dievs izstrādātu mūsos garīgās kvalitātes, ja mūsu raksturu. Tieši tāpēc mēs ciešam, ka mēs augam. Ciešanas ir liecība tam, ka tu garīgi sāc augt. Un Dievs grib, lai tu garīgi izaug, tāpēc viņš ļauj šim instrumentam palikt pie tevis tik ilgi, kamēr tas izstrādās vajadzīgos parametrus. Ja? Parasti cilvēki lūdz, lai mums nebūtu tās ciešanas, ja, bet kur faktiski jālūdz, lai tev būtu spēks tam ciešanām iziet cauri, tāpēc, ka tas izstrādā tevī kaut kādas vērtības, kaut ko ļoti paliekošu un spēcīgu. Un tad, kad šīs pirmā ciešanas skola ir iziet cauri, tad jau faktiski tu uz to nāvu, kas faktiski apkārt ir staigā un mazums tas tur jāģē pavisam savādāk. Ja tu esi cilvēks jau, kā saka, izskolots un pārkausēts. Ja. Lūk, tā ir Jāna, tā kā vienmēr sakot, nozīmē to, ka Jānis tomēr Jānī kaut kas mirs, viņā tomēr kaut kas mirs šis cilvēciskais faktors un vēl visādi tādu momentu, un Dievs strādās ar viņu, protams, jo mīlestības vārdā viņš izturēs visu, jo viņš mīl Jēzus Kristu, viņš ies līdz galam tāpat. Baznīcas tradīcija apgalvo, ka Jānim bija 16 gadi, kad viņš raudzījās uz Jēzus krustu Golgātā. Un es tikai domāju, Jānim bija 16 gadi. Nu jā, pareizi. Bet mir viņš apmēram 100 gadu vecumā. Romas imperators Nērons tajā laikā vajāja draudzi, un tāpēc Jānis nebija izņēmums. Un lai viņu kaut kādā veidā likvidētu, viņam tika piespriests nāves spriedums. Un to izpildīja, un neizpildīja, bet centās izpildīt, liekot viņam izdzert indi. Taču viņš no tās neciet. Nākamais, ko jādarīja, bija cenšanās viņu izvārīt eļas katlā. Un arī no tā viņš neciet. Nu, tad viņam nekas cits neatlika, kā viņu izolēt. Ja vienmēr sakot, tad viņi izsūtīja viņu trindā uz patni, kur tā uzrakstīja Bībeles pēdējā grāmatā. Tā kā es atkal te ir jautājums, ja kā tur Jānis sēžot eļļā, ja, tas ir nevis pat vienkārši ūdenī, bet eļļā, ja, kā tu varēji justies tādā brīdī? Es domāju, ka faktiski, ja tu, teiksim, būtu pie visas samaņas un visām izjūtām, ja, ātri vienkārši tu sāk tā ādīties un trakot un pie vatas būtu uz kārtiem un es nezinu, kas vēl, ja. Un es nedomāju, es ļoti atvainojos, ka viņš tādā brīdī lūgt savu mātu Mariju, ja, jo, ja es taču teicu, reku tavu mātu, ne. Tas ir atkal atsevišķi pastāsts, kā to saprast. Kas tu man esi dzemdējusi? Viss tas mums pasaka priekšā, kad aicinājums un misija nevar tikt izvārīt mucā ar eļļu. Dzīves Dieva nodoms mūsos šķērso nāvi, nezaudējot mūsos drosmi un pārliecību noiet līdz galam. Es personīgi tam tiešām ticu. Es tiešām tam personīgi ticu. Es sāku domāt, vai man turpināt vai ne. Mirstība izpaužās divējādi, un vispirmkārt tā ir fiziskā mirstība, kuru mēs nekontrolējam.
Ebrejiem 9:27 tur rakstīts, ka cilvēkam vienreiz mirt un pēc tam ir tiesa. Tu nekontrolē šīs lietas, tu nekontrolē, tu fiziski mirst un tas notiek tā teikt dzīves gaitā. Un nākamais ir garīgā mirstība, kur mēs tomēr varam kontrolēt. Mēs varam kontrolēt, ja? Un 1. Tesaloniečiešiem 5:6 skaidri un gaiši saka, ka mēs esam dienas bērni, ka mums jābūt nomodā. Mums ir jābūt nomodā. Mums ir jābūt nomodā. 1. Tesaloniečiešiem 5:6. Tāpēc negulēsim kā pārējie, bet būsim nomodā un skaidrā prātā. Kā tad dzīvo tie pārējie, ka viņi, kā saka, nav nomodā, viņi guļ? Tāpēc, ka viņiem nav attiecības ar Dievu. Tāpēc viņi arī guļ. Viņi, tā teikt, nav smakas vidū, ja tā var izteikties un faktiski dzīvo šajā dzīves telpā. Mums attiecīgi, ja mēs gribam, kā saka, nomodi, ja tad mums būtu jābūt pieslēgtiem gaismai. Gaismai, ja gaismā tā teikt cilvēki parasti neguļ, ja naktī izslēdz gaismu, tad guļ. Gaisma, dzīvība, respektīvi, ja šī gadījumā ir vajadzīga. Un mums kā gaismas bērniem ir jākontaktē ar šo te Dievu gaismu, ja Dievu dzīvību. Respektīvi jābūt ir attiecībā. Tas nozīmē to, ka būt nomodā, tā ir atbildība, mūsu atbildība būt pieslēgtam pie dzīvības avotu gaismas. Un nākamais, atbildība par mirstības procesu automātiski gūst uz tiem pleciem, kam šī mirstošā dzīvība pieder. Vai nu tā ir Dievam vai cilvēkam. Ja tā pieder cilvēkam, tā ir viņa kontrolēta lieta, ja tad tā atrodas rokās, no kurām tā lēna aizslīd prom kā savs smilts. Tās nepaliks, es nezinu, Mateja 16. Mateja 16:25. Nu jā. Jo kas grib izglābt savu dzīvību, tas to zaudēs, un kas savu dzīvību zaudē manis dēļ, tas to mantos. Tas to mantos. Un es domāju, tu atdod savu nepilnvērtīgo dzīvību, savu galīgi sačaumāto, sačakarēto grēku, izvaroto dzīvību, tu atdod Jēzum Kristu viņa rīcībā, un tu rakstīs, ka tu to mantos, tu nemantos to pašu atpakaļ, ko tu esi atdevis. Tu mantos pavisam citu, tā teikt, līmeni, citu kvalitāti, tas ir super. Tātad ir vērts atdot savu dvēseli, savu dzīvi meistaru rokās, kas tev atgriezīs viņa ar uzviju, un faktiski tā dzīve būs spējīgi adekvāti kopēt Jēzus Kristus raksturu tevi. Un tad visbeidzot, jā, mēs tad... labi, komentārs. Nav jābaidās zaudēt to, kas tev tāpat nepiedara. Cilvēki neuzvaigtais skopums nespēja atdot visdārgāko visdārgākajam. Mirušas bez gara dvēseles ir jāatdot dzīvībai ar lielo burtu, lai tās Jēzus mums atpakaļ atgrieztas, spētu atstāt savu norakstītā likteņa dzīves kapsēt. Viss vienkārši izmainās lietas. Ja. Tā ir staigājuši kapsēt tur. Ja. Tā kā faktiski tagad, kad mēs atdodam to visu, tad viņš mums atgriež, kā saka, savā valstībā visas lietas. Cilvēks par savu dvēseli nevar samaksāt neko, lai paturētu to sevi uz visiem laikiem. Tā vienalga visu laiku kādam pieder, vai nu tumsai vai gaismai. Neprasmīgs cilvēces rokās esot, dvēseles tiek samaitātas neatgriezeniski. Taču tās, kas atgrieztas Dievu rokās, tās tajās pārtop viņa raksturam atbilstoši. Tas dod tiesības dzīvot mūžīgi, tā ir dvēselēm. Par dvēselēm ir samaksāts. To ir darījis kāds, kas tās ļoti mīl. Taču šai precei, tai dvēselē tādai, par kuri samaksāts, šai precei nav atņemtas tiesības brīvi izvēlēties, kā rokās sevi paturēt vai atvēlēt, savējās vai Dievu. Dieva rokas pasargās ikvienu tajās guldīto dvēseli, lai nekāds nav spēks un tās sāpes neatņem tām patieso piederību mūžīgai dzīvei un Dievam. Te ir teksti, bet lai paliek. Labi, liekam punktu, tāpēc, ka viena tautas daļa ir klīst citos ganību laukos. Jēzu, paldies Tev, kungs, paldies Tev, Kristu. Paldies Tev. Es tikai gribēju teikt to, ka mēs esam dažādi, protams, pēc, kā lai pasaka, pēc reakcijas izjūt no tā, kādā, teiksim, tajā, kā lai pasaka, izaugsmes procesā mēs pat labāk esam, kurā etapā mēs pat labāk atrodamies savā dzīves nogrieznī. Un es saprotu, ka faktiski ir cilvēki, kas uz vienu to pašu lietu reaģē sāpīgi, varbūt satraukti un tam nesagatavoti, bet ir cilvēki, kas uz to pašu skatās ļoti mierīgi. Bija lietas, kas agrāk man satrauc, un šodien šīs lietas man nesatrauc pilnīgi nemaz.
Tā kā acīm redzot, ir notikuši kaut kādi iekšēji pārmaiņu procesi tevī, ja, ka būtībā, ja tu tagad reaģē uz dzīves, teiksim, problemātiku pavisam savādāk, tu reaģē kā uzvarētājs. Bet tas atkal ir Dieva brīnums tevī pašā, ja. Tas ir tas, kā viņš faktiski ir izstrādājis kaut kādas lietas un kā viņš sev izpauž uz šīm lietām. Un tāpēc runājot par nāves sāpēm vai par nāvu kā tādu, ja, es runāju ar mierpilnu sirdi, ja. Es te nevienu negribu nobiedēt un nevienu te nestresot, ja. Taisn otrādi, glābējs ir dzīves. Viņš izglābs mūsu pašā pēdējā punktā, vienalga, kur mēs arī nebūtu un kas mums nenotiek, ja. Jo es domāju, tad, kad tev sāpēs, kad tev sāpēs, tad viena lieta, ja tu nesāks lamāties, tu sāks kliegt pilnā rīklā, Jēzus glāb man, ja, palīdz man, to tu darīsi, ja. To tu darīsi, ja. Tas ir vairāk kā skaidrs. Eļļi izspiedīsies ārā uzbrukuma brīdī. Par eļļi ir interesanti runāt nākamreiz, varbūt vai kā tam līdzīgi, es šo tēmu neesmu nobeidzis, bet nu labi, jā. Jā, prieka vēsts. Slavu Dievam! Paldies Tev, kungs! Es Tev ļoti lūdzu, kungs, patiešām apzīmogo Dievs, kungs, šos patiesības graudus, tie, kas pretendē un ir patiesības graudi vai patiesības atziņas cilvēku sirdīs. Iedibini, Dievs, kungs, viņos iekšē tādu drošu paļāvību uz Tevi, Dievs, ka Tu patiešām šīs dzīves zini, kā viņas vadīt, kā viņas pārmainīt un kā viņas, Dievs, kungs, patiešām novēs līdz finiša taisnē, Tēvs. Paldies Tev, Dievs! Tu esi izvēlies mūs, un Tu dzīvo, Dievs, kungs, visus kopums mūsos, Tēvs, kā viens Dievs visā savā draudzē, Tēvs. Paldies! Tas viss vienādi attiecās uz visiem, Dievs, kungs. Bez izšķirības, bez kaut kādas šķirošanas, Tēvs. Kristus vārdā, es Tev ļoti lūdzu. Lai Tavs svētais miers, Dievs, kungs, lai Tavs svētais spēks, Dievs, kungs, patiešām iedibinās cilvēkos, attīstās cilvēkos, izpaužās cilvēkos, mans Dievs. Un lai šis spēks, Dievs, kungs, patiešām atstāja miera pilns spēks katrā no mums. Jēzus vārdā. Āmen. Kamēr Juris solīja parunāt par ciešanas teoloģiju kaut kad vēlāk, man kungs uzrunāja parunāt par ciešanas teoloģiju mazlietiņ šodien. Un pierādījums tam ir tas, ka man pat ir sagatavot tādu lapīti. Tad cik tā bieži notiek paman, ka to, ko galā kungs grib pateikt, ka tas saskan. Ārzemēs vairāk, pie mums varbūt mazāk populāri ir rakstīt. Reizi gadā tādu kā apkārtrakstu. Kā vēstuli. Kad, kādreiz mēs ar vācu kristiešiem draudzējamies, un tad mums nāca tās vēstules vienreiz gadā, uzrakst vēstuli, kā gājas pa gadu, un visiem aizsūta apkārt. Es gribētu divas tādas nolasīt. Viņas ir dažādas, atšķirīgas. Vienā rakstīts tā. Mīļie brāļi un māsas, bija svētīgs gads, un vīru paaugstināja darbā, un mēs nopirkām savu sapņu pīli. Ir tik grūti tīrīt 8 vannas istabas. Šovasar bija ļoti karsti, bet mēs nopirkam māju Franču Rivierā un pavadījām tur vasaru. Jums vajadzētu kādreiz mūs tur apciemot. Mūsu tēlam ir tikai 4 gadi, bet viņš lasa 8 gadu vecu bērnu līmenī, un ārsti domā, ka viņš ir ģēnijs. Mūsu meita pabeidza ar izcilību skolu un saņēma pilnu stipendiju studijām vienā no izcilākajām universitātēm. Viņai nekas nav jāmaksā par to. Dievs ir ļoti labs. Jūs draugi. Dievs ir ļoti labs, vai ne? Amen. Kaut viņš pret mani arī būtu tik labs. Nevienam tā doma neienāca prātā. Neienāca. Jūs esat vai garīgie visi. Otra vēstule. Mīļie draugi, mums ir labas ziņas. Mūsu meita, kas ir garīgi atpalikusi, un neviens nesagaidīja, ka viņa varētu kādreiz lasīt. Pēc ilgiem gadiem un daudzām lūkšanām viņa tagad vienkāršas teikumus var izlasīt. Mans vīrs pazaudēja darbu, mums mājās nav ko ēst, un bezdarbs ir milzīgs. Kad es rakstīju jums šo vēstuli, nāca vētra, un kad vētra bija garām, es dzirdēju putnus dziedam. Un Dievs manu sirdi uzrunāja, pēc šīs tavas vētras, tavas sirds arī dziedās. Vai Dievs nav brīnišķīgs, jūsu draugi? Kurš tad bija tas labais Dievs? Tas ir atkarībā no tā, ko tu vēlies šajā dzīvē, un kas pierāda tavu kristīgo dzīvi, vai ērtības, un tas, ko tu saņem, vai Kristus atklāsme. Es to saucu par ciešanu teoloģiju, par ko Juris jau īsumā pateica, un ko maz māca. Ciešanas
izspiež no tevis šo eļļu. Un tas ir jautājums arī par to dzīves jēgu. Kas tad ir jēga dzīvei? Kas ir tavai dzīvei jēga? Ja tas ir Kristus, kurš atklājās, kāds ir teicis, ka katra Dievs ir tikai tik liels, cik liels ir viņa vajadzības. Tātad tas ir viņš, un personīgi es esmu izvēlējies to, es pat nezinu, varbūt, ka viņš manī to ir izvēlējies, jo kadreiz runājot par tiem martīri, es vēl luterāņu draudzē, ejot pie vakarēdienu, reiz Dievam tā teicu, un tāda, pastāvīgi bija man tā attieksme. Dievs, es atdodu tev sev visu, bet, ka man griezīs gabaliņos, ne, kungs, tam es tā kā nepiekrītu, man ir šausmīgi baili. Šausmīgi baila. No tām sāpēm, no nāvis, man vispār nav baila. Es jau dalījos iepriekš, ka Dievs man teica, lai es apsolu viņam, ka es vairs neprasīšu, lai viņš šodien man paņem mājās. Nē, tā man nav baila no tām sāpēm. Un tad pienāca tāds brīdis, es pat nezinu, ar ko tas bija saistīts, varbūt mazlietiņas paaugos garīgi, kad es vienreiz pie vakarēdienu jutos tik aizkustināts, un es Dievam teicu, ja tas tev ir vajadzīgs, lai man griež gabalos. Jo man patīk, ka bija pie mums, pēkšņi aizmirst viņu uzvārdu, Nikijs Krūzs, jā. Es zinu to stāstu, ka Deivids Vilkersons laikam viņu evaņģelizēja, jā. Un kad viņš izgāja 2 Čikāgas bandas ielās, un viņš izgāja viņu vidū, un viņš pateica tādu frāzi, ja jūs mani sagriezīsiet gabaliņos, katrs mans gabaliņš slavēs Dievu, sauks uz Jēzu. Un es stāvēju malā, Nikijs Krūzs, tagad tas bandas vadonis, kurš atgriezās, stāv tur uz skatuvus, un domāju, vai gribētos roku viņam paspiest. Bet, tai pašā laikā es domāju, tas taču ir tikai cilvēks, ko tu tā, un es tur tā kamēr mīdījos, viņš pats pienāca man klāt. Viņš paspied man roku, un tāda īpatnēja sajūta, tu zini, Čikāgas bandu un gangsteri kādreiz šim cilvēkam paklausīja. Un tagad Jēzus ir ienācis viņa sirdī, un to var redzēt viņa acīs. Un viņa rokas spiediens ir kaut kāds tāds īpašs, varbūt es tam pielieku nozīmību. Bet tas ir kaut kas īpašs, un to izdara Jēzus. Vienkārši, kad tu izvēlies, lai viņš ir tas, kam tu dzīvo, un ko tu gribi. Mums ir brīva izvēle. Un tev ir brīva izvēle. Jēzu nāc, atklājies. Jēzu nāc, pieskaries. Jēzu nāc, atklājies. Jēzu pieskaries, jo es vienkārši gribu būt ar tevi, skatoties, kā rītos saulē lec, un es vienkārši ar tevi pielakarēju, gribu redzēt sauli jūrā pazūdot. Jēzu nāc, atklājies, Jēzu nāc, pieskaries, Jēzu nāc, atklājies, Jēzu nāc, pieskaries. Jo es vienkārši gribu būt ar tevi, debesīs, kad varavīgs nemirds. Un es vienkārši ar tevi lietu slāsēs, katru reizi gribu satikties. Jēzu nāc, atklājies, Jēzu nāc, pieskaries, Jēzu nāc, atklājies, Jēzu nāc, pieskaries. Jo es vienkārši gribu būt ar tevi,
Tad, kad krustu nespēju saprast pasaulē, un es vienkārši ar tevi katru dienu gribu būt, līdz laiks man dotais izbeigsies. Jo es vienkārši gribu būt ar tevi, tad, kad krustu nespēju saprast pasaulē, un es vienkārši ar tevi katru dienu gribu būt, līdz laiks man dotais izbeigsies. Kas ir tas, ko vēlies tu, ko tu šodien izvēlies? Kā jūs domājat? Kāpēc izskatās, ka es esmu bijis pie friziera? Tāpēc, ka es esmu bijis pie friziera. Dažas lietas ir tā, kā tās izskatās, bet ne visas. Vēl par ciešanu teoloģiju no otras puses. Vakar mēs ar Jēzu noskatījāmies filmu Transcendence. Kāds ir redzējis? Bija laba filma priekš manis. Kungs teica, es jau teicu, vai man vajag skatīties tos murgus, zinātnisko fantastiku. Ja es teicu, es tev kaut ko parādīšu. Un vienu lietu viņš parādīja. Šodien ir ļoti populāri cilvēku un ciešanas uzskatīt par kaut ko nevērtīgu. Un šīs filmas doma tagad viens mirstošs gudriņš tagad kļūst par datorsistēmu. Viņš nomirst un viņa apziņa aiziet datorā un viņš visu vāja. Un viņš tagad uztaisīs brīnišķīgo planētu Zeme, kas pati atjaunosies, būs mūžīgs ēdenes dārs. Vai tāds bija Dieva plāns? Jā, filma bija laba, tur bija es pat visu vēl nesapratu arī beigās, jo viņš to visu beigās darīja. Nevis tāpēc, ka viņš to grib, bet tāpēc, ka viņa mīļotā to grib. Un galu galā viņš izdarīja pašnāvību, kā šī sistēma saprotot, ka, ja viņš turpinās dzīvot, cilvēce nomirs, jo viņa ir nepilnīga un dzīvos intelekts mākslīgais. Tā ir tā doma, ka New Age tā laikam tā galvenā mācība, ka mēs varam šo zemi pareizi uzvedoties un uztaisīt labu. Nē, ciešanas būs, jo viņām ir jēga un mērķis Kristus atklāsme. Jo Bībeles 1. pantā ir pieminēts Jēzus, Dievvārds, Bībeles pēdējā pantā pieminēts Jēzus, un vispārējais ir par Jēzu. Visdažādākos veidos, stāstos, līdzībās. Viņš. Dievkalpojuma sākumu. Es gribēju nodziedāt dziesmu. Un kā vienmēr es gribu dziedāt, lai man ir par ko dziedāt, lai es redzu kādu tēlu tev. Viņa pat netic, ka tas ir viņai, neskatās. Tev drīkst. Un pat, ja es kaut ko sabojāšu, viņš tik un tā pateiks visu, ko viņš grib pateikt. Kad cerves, kad tam kļūst augsti, aizlido. Tu drīksti paslēpties tur debesīs, kā cerve. Tu drīksti aizlidot tur debesīs. Tu drīksti paslēpties un vienmēr skaista būt, lai arī kāds ir laiks un arī ko tev saka, kā tavu zilo šauvi ap kakliem uzliec tu. Kad tev kļūst mazliet augsti, tā debesis var apklāties pār tevi. Kad redzu lidojot es cerves debesīs, es zinu, tās vienmēr klusi vadīs viņš, jo nevar īt neviens
no sevis vienkārši tā pacelties un lidot skaisti debesīs. Bet nebaidies, tās debesīs pār taviem pleciem klātesī, kā tava gaišī zilā šaule, tā debesīs tu vari uzvilkt sev, jo viņš tevi tur debesīs ceļ, viņš tevi, jo viņš tevi. Un zini, kad tev augsti kļūs uz taviem dienvidiem, tavs ceļš it vienmēr brīvs tad būs, jo viņš ar tevi. Un varēsi un spēsi tu, jo viņš dod dzīvi mūžīgu. Es nespēju un nezinu vairāk neko, un arī mazāk. Es gribētu vienkārši ieraudzīt tevi augstu debesīs, kā dzēve, kad tai augsti kļūst uz tavām zemēm ceļš, tad tai ved tajā, kurš to vadīs. Vienmēr katru dienu, ja redzēsi tu debesīs, tās dzērves kaut vai 2, 3, tad zini arī tu esi kā viena no tām. Nevis tāpēc, ka tu īpaši mācētu vai varētu, bet tāpēc, ka viņš tevi dzērvju balsīs sauc. Ja tā godīgi es domāju, man neizdevās pateikt to, ko viņš par tevi nosapņo, un kā viņš tevi redz. Un zini, varbūt tas ir viss labākais, un to viņš tev grib pateikt tieši pašai lidojot. Grib pateikt tev pašai lidojot. Grib pateikt tev pašai lidojot. Te visi ir ļoti glābti, jā, te visi pārliecināti par savu piedarītāju, saprot, jā, te neviens nav īpaši jāaicina izlabot dzīves kursu, kā saka, pareizā virzienā. Nu labi, viss tad kafija ilgojās pēc jums un atbilstoši tas spiežiet pogas, ne, bet spiediet pogas un baudiet dzīvi, jā.
4, 7, 4, 7.